Re, viss ēters ir te! Ventspils dome, tuvojoties gada nogalei, iepriecinājusi sevi ar prēmijām. Visas četras premētās domas vadošās amatpersonas ir partijas Latvijai un Ventspilī biedri. Vairāk stāsta Ģirds Virbulis. Latvijas televīzijas rīcībā nonākušie dokumenti liecina, ka iespaidīgas pirmsvētku prēmijas saņems Ventspils domas izpilddirektors Aldis Ābele, kā arī visi trīs domas priekšsēdētāji vietnieki – Didzis Ošinieks, Guntis Blumbergs un Jānis Vītoliņš. Visas četras prēmētās amatpersonas ir partijas Latvijai un Ventspilī biedri. Didzis Ošinieks par ieguldījumu Ventspils sociālās jomas attīstībā saņems naudas balvu 1150 eiro. Guntis Blumbergs par ieguldījumu veselības nozares attīstībā saņems 1109 eiro. Jānis Vītoliņš par ieguldījumu Ventspils siltumapgādes nozares attīstībā saņems 950 eiro lielu naudas balvu. Pie vislielākās prēmijas ticis izpilddirektors Aldis Ābele. Viņš saņems 1800 eiro. Pamatojums – Ventspils pašvaldības veiksmīgs darbs aizvadītajā gadā. Prēmija noteikta 74% apmērā no Ābeles 2500 eiro lielās mēneša algas. Šādu prēmiju pasniegšana Ventspils domē ir regulāra tradīcija. Domes deputātu vērtējumu par šo praksi atšķirs. Par Ventspilī nav sankcijēna. Sankcijas ir pielietotas Ventspils brīvos pārvaldē. Mums nav nezināma iemesla dēļ. Šī gadījumā iet runa par pašvaldības darba vērtējumu. Ir pagājis gads. Acīm redzot pēc to kolēģu vērtējumu, kas lēma par šo jautājumu, tas gads ir bijis veiksmīgs. Ja tas lēmums ir tāds, ka arī pašvaldības vadības, teiksim, cilvēkiem ir šis vērtējums pozitīvs un ir paveikts veiksmīgs darbs, tad likumīgi nav nekādu ierobežojumu naudas balvu piešķirt. Tas ir neētiski un izaicinoši sabiedrībai, ņemot vērā to, ka ir šādas ASV sankcijas ar visi izrietošajām sekām, un apbalvojamās personas ar naudas prēmijām ir līdzatbildīgas par šo seku cēloņiem un iestāšanos. No amata pienākuma pildīšanas atstādinātajam Ventspils mēram Aivaram Lembergam naudas balva nav piešķirta. Taču viņa prāt, mēra vietnieki un izpilddirektors savas prēmijas esot godam pelnījuši. Ja nopelnījuši, vajag maksāt. Jā, vajag maksāt. Cilvēkiem vienmēr jāpasaka paldies. Ir uzbūvēta koncertzāle Latvijā. Jūs visi esat rīdzinieki. Jums nav uzbūvēta, saprotat? O tie, kas uzbūvē, tiem vajag pateikt paldies. Un ne tikai, teiksim, Ābelim vai kam, bet arī visiem Ventspilniekiem. Rīdzinieki neko neesat uzbūvējuši, tā kā braucat mājās. Labi, uz redzi. Ģirds Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.